startēja no 8. vietas. Samērā. Viņš bija ļoti ātrs, jā, bet nu, pat kvalifikācijā man bija ātrāks laiks pa pulsekundi. Bet nu, tā kā mūsu iedalījums pa grupām, pirmā, otrā grupa, tur specifiska izvietošanas starts, vai startēja 16. ar ātrāku laiku. Tu kā mēs atkal, tas nebija speciāli, bet nu, nepadalām viedu ar Uldi un iebraucām viens otrā. Un es paliku trasē, bišķi izbraucu uz zāli, Uldis laikam izlīdoja. Un es ar tukšuru iepu nofinišēju un starta finiša taisnējumā napstājas motors. Skreņš jau ir, bet nu, protams, ka tas ir gongs un neko darīt. Nu, ātrums ir viss kārtībā, nu, brauksim rīt tālāk. Nu labi, nu, ir sacensība negadījuma, ir sacensība negadījuma. Protams, ka manuprāt tas bija pilnīgi nevajadzīgs, bet nu, zinām, sacīgs ir sacīgs. Tur vieta bija atstāta pilnīgi noteikti viņam. Nu, viņš man uzslīdēja vienkārši virsū un izsit ārā. Nu, līdz ar to, nu, jebkurā gadījumā. Es neuzskatu to par vainīgu, bet domāju, tas bija pēdējais aplis. Nebija viegli. Vēl sanāca nedaudz ar Jānis Hodelīgs saķersies, ka viņam pazūs remis, kad viņu apdina. Līdz ar to mēs pazaudējām kādas 5 pozīcijas, un tas bija vēl jātiek atpakaļ. Laikam sanāca izbēt kvalifikācijas, sanāca ļoti lēna kvalifikācijas, salīdzinot to, kā brāc līdz tam mēģināja atdzesēt mašīnu. Un, diemžēl, vienam saplīst motors un izlīja eļa, tas no līdz ar to sanāca, ka neviena aplis nenobrāca. Startā tagad stāvēja 3-4. Tas īsti ceturtās vietas pat neredz īsti zaļo gaisu, kad iedās starp. Nu, otrais posms, nu, arī nekas spīdošs, bet katrā ziņā jācīnās ar bet jau. Bija taisnīgi, tā kā brēmes pazud, dabūja tā kā tālāk izbraukt no līkuma. Nākuš tur bija diezgan korekti, ka viņš man redzēja. No manas puses liekas, ka diezgan brālīgi. Pirmā gonka, kur vispār notika man ar leģendas mašīnu, bija Somijā. Tur gan visu laiku lija un gāja visādi. Taču Savas vēl esmu ļoti apmierināts. Cīņas bija daudz un kārtīgs tur. Mēs visu laiku bijām kopā kādas 5-6 mašīnas, kuras savstarpēji cīnījās. Kaut kādas pirmos 8 aplis noteikti. Mašīna turējās un bija pilnīgi perfekti. Taču uz beigām mašīna sāka kļūt tāda nevaldāma, aizmuguši slīdēja un nespēja vairs turēt to tempu, kāds bija sākumā. Stresiņš parādījās un palika lēnāks. Es necerēju no starta, ka man izdosies sacensība, jo mēs nomainījām riepas nu, veselu komplektu uz jaunu. Un leģendās ir tā, ja tu liec jaunu komplektu, tu brauc 2 sekundes lēnāk. Viņam vajag piebraukt kaut kādas 3 brauciens. Mēs nomainījām, jo vakar man bija 2000 riepas. Nu, tā kā es biju spiests nomainīt riepas. Bet nu, tāpēc tās mēs tur cīnāmies katrā līkumā, kad taisnē tur pa 2, pa 3 apzīšanas momenti. Un beigu beigās sanāca aizbraukt līdz sestajai vietai. Es domāju, ar katru gonku jūtos labāk un stiprāks, un nekad jābrauc vairāk un jānāk. Rīts kā vienmēr sākās labi un spīdēja saule un garstāvoklis labs. Jā, tikai pirmajā, teikt, šodienas pirmajā braucienā vairs negāju, jo cilindram bija blīvis. Kā es tur favorīts, bet nē, cīnīties skaidrs, ka var, nu redzi, tagad nobrauc līdz galam, ātrums bija atbilstoši īstenībā. Daļ nelielas ieķeršanās, tikai nevarēja iesaistīties cīņā par trīnieku. Jā, es pēdējā aplī aizbraucu trešais pretiem finiša līnijas, tā viss bija labi, bet tā, nu jā, tā kā pašu kļūdus dēļ īstenībā zaudēja 3 pozīcijas, pēc tam vienu atguvu. Nu, ļoti daudz iespējas man nebija apbraukt viņiem garām, tā kā brauksim trešajā braucē. Starts izdevā daudz labāks, tik jau uzreiz vairāk vietas uz augšu, sākot no 26. Bija apmēram 20 līdz 18. vietu. Beigšu viens priekšā sagriezās, līdz ar to nepalika viens, dabūja iebraukt ģelā. Tie, kas bija tūmā, tos apdzina tālāk jau nevarēja tik klāt, jo aizvējuši nav un visi punktu nav. Es aizvējuši tiešām daudz mainu, tikko tu esi palicis viens, tā visi brauc ātrāk, kas tevi smagu atpakaļ. Viss sākās ar to, ka neredzēju starts luksport. Īsti nebija nekāds nojausums, kad ir jāsāk pātrināties, kad ir jāsāk apdzīšana. Un tad kaut kā uz izjūtām redzēju, ka pirmās mašīnas sāk uzsēt, es domāju, ka arī jādod grīdā. Izejā uz taisnes jau bija apzinis kāds 5 cilvēks un iznāca uz taisnes un aizmuguru samet un sanāca uzgriezties. Ļoti paveicās ar to, ka neviens neielika man sānos un neko nesalauzām mašīnai. Pāris vietas atzina atpakaļ. Man sanāca tā, ka es apsējos ļoti tuvu savam pretiniekam. Un nevarēju redzēt gaisu un luksforu. Un biju spiesti stāvēt uz sajūgas un sakārsēju sajūgu. Kad ieraudzīju, ka kaut kas aizbrauca, es sāku arī braukt un noslāpt. Nu, no 23. paliktas 44.
un gonka gaitā cīnījos un aizbraucu uz 16. laikam vietai. Ātrums ir viss kārtībā, vienīgais, nu, ir mana vaina, godams. Viss bija tā kā normāli, aizbraucām no aizmugures, līdz ar to varēja sākt cīnīties tā kā pa vietām, bet, nu, pārkārts arī iepstā cīnoties, kad beigās atkrist vēl vienu vietu atpakaļ. Jāpabrauc vēl kāds laiks, lai saprastu, ko darīt. Tā kā viņš ir pieredzi vajadzīgi vairāk procentu. Startā kaut kas notika, bišķīt. Kaut kas vai nu aizlējās, vai īsti nezinu, kas šajā mašīnē vēl notika, bet kaut kas notika. Atmet sajūgu vaļā un kaut kas sāk rīpīties. Nācās nospies tādējais sajūgu, tad viss tā kā aizgāja. Tā pa vienam dažas vietas tika uz augstu un gāja līdz auto, līdz korelikam tikām. Tad kaut kas laikam notika trenzēm, pēc finiša vairs nevarēja pastumt to mašīnu. Jā, tā kā līdz korelikam gāja ļoti ātri, pēc tam vairs negāja vispār. Tā arī nobrāt, pacīnījāmies Jāni. Pacīnījos labi, pastumdījāmies ar Mārtiņu, vēlētāk tikt prom un, manuprāt, otrais brauciens bija stipri labāk nekā pirmais. Starta aizgājā tāds tīri labi, neskaidot to, ka priekšā viena mašīna apstājās un sanāca baigi izvairīties startā un zaudēt pozīciju. Pusu apturējos ļoti labi, bet atzinu kāds 3-4 vietas un, kad gāju ar Mārtiņu garām priekšā braušotēju mašīnai, nobloķēju bremzes un trāpīju viņam virsu un ierakos akmiņos. Nu jā, es centos izbraukt kaut kā ārā, bet, nu, bija pārāk dziļi ieracies un stūri salocīti vēl. Tā kā tik tārā bija diezgan neiespējami. Tagad es vismaz zināšu, ka drusku laicīgāk jāieplāno bremzēšanu, ka nevar iet uz apzīšanu pēdējā brīdī.